Tieslietu ministrs Jānis Bordāns atkārtoti atsakās virzīt Sandru Strenci Rīgas apgabalties priekšsēdētājas amatā. Arī otrajā konkursā Strenci bijusi starp labākajām, ja ne pat labākā, taču Bordāns viņai neusticas. Savu neusticību Tieslietu ministrs tagad skaidro ar slepeniem papīriem no korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja, kas met ēnu uz Rīgas apgabalties. Līdz šim Strenci bija Rīgas apgabalties priekšsēdētāja amata pienākumu izpildītāja. Bija tādēļ, ka šodien ar Tieslietu ministra rīkojumu no šiem pienākumiem atstādināta. Kāpēc tā stāsta Līva Rauhvergere? Pavasarī izsludinātajā konkursā uz Rīgas apgabalties priekšsēdētāja amatu atkārtot pieteicās arī līdzšinējā vadītāja Sandra Strence. No diviem pretendentiem konkursa komisija Strenci atzina par labāko, taču Tieslietu ministrs Jānis Bordāns viņai amatu nebija gatavs uzticēt. Notika atkārtots konkurss, Strenci atkal pieteicās, atkal komisijas vērtējumā ir kļuvusi par vienu no labākajiem pretendentiem, taču tikšana pie amata arī šobrīd izskatās maz ticama. Strenci apstiprina Latvijas televīzijas rīcībā nonākušo informāciju, ka ministrs atlicis viņas kandidatūras virzīšanu apstiprināšanai. Mēs Strenci sastūpam mirkli pēc tam, kad viņa saņēmusi no policijas ordeni par sadarbību. Ar Tieslietu ministru viņa tikusies vēl vakar. Viņš mani apsveica ar uzvaru konkursā un teica, ka līdz ar to viņam ir jāvirz mani tālāk, bet norādīja uz klasificētu informāciju, kas ir saņemta, un teica par to, ka viņu ir jāpārbauda. Runa iet par iespējamām no likumības viedokļa apšaubāmām kaut kādām vairāku apgabalties tiesnešu rīcību darbībām. Uzreiz piezīmēdams, ka neiet runa par manu personu. Jānis Bordāns gan Latvijas televīzijai norādīja, Strence ir viena no diviem konkursa komisijas izvirzītajiem kandidātiem. Viņš arī apstiprināja no korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja saņemti ierobežotas pieejamības dokumenti, kas met tumšu ēnu uz Rīgas apgabaltiesas darbību. Un no šī paziņojuma izriet tas, ka Rīgas apgabaltiesā ir notikusi diezgan ilgstošā periodā darbības, kas liecina, ka taisītie atsevišķi spriedumi ir bijuši atsevišķu personu grupu interesēs, nevis visas sabiedrības interesēs. Un tas ir noticis laikā, kad par šīs tiesas priekšsēdētāju ir bijis Sandra Strence. Lai arī dokumentu saturs nav tieši saistīts ar pašas Strences darbību, Bordāns uzskata, ka tur minētie fakti ir tik nopietni, ka nevien uz apstākļu noskaidrošanas laiku apturēta Strences kandidatūras tālāk virzīšana Tieslietu padomē, bet ministrs Strenci atcēlis arī no priekšsēdētāja pienākuma izpildītājas amata. Viņas vietā iecelta tiesnese Daiga Vilsone. Būtībā Strences kundzes izredzes kļūt vēlreiz par vadītāju līdz ar šo samazinās? Varētu teikt tā, jā. Strence vaicāta, vai viņai kā iestādes līdzšinējai vadītājai nav versiju kādi pārmetumi izteikt slepenojos dokumentos atbildi ne mazākās nojausmas. Es vienmēr esmu teikusi, ka nekad nevar izslēgt atsevišķu personu ekscesu, bet lai runātu par sistēmiskiem pārkāpumiem vai lai runātu par Rīgas apgabala tiesas kopumā, es tomēr kategoriskā formā noraidu šādus pārmetumus. Jau minējām, ka konkursa komisija izvirzījusi divus iespējamos kandidātus Rīgas apgabaltiesas vadītāja amatam. Otra kandidātu vārdu Bordāns neatklāja, taču sola to darīt pēc 10. decembra. Pēc neoficiālas informācijas otra kandidāte ir Daiga Vilsone, kas pat laban iecelta par Rīgas apgabaltiesas priekšsēdētājas vietas izpildītāju. Līva Rauhvergere, Dainis Lācis, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.